Alksnis ar šādu nosaukumu ir apstiprināts 2017. Gada 19. Oktobra naktī Baldonas astrofizikas observatorija atklātais asteroīds. Nosaukums piešķirts par godu kādreizējam observatorijas pētniekam Andrijam Alksnim. Asteroīdi ir palieli, akmens, metāla un jaukti debesu ķermeņi, kuru izmēri, varētu teikt, sākās ar 10 metriem. Un beidzās ar 3 kilometriem. Ja? Viņus reizēm arī sauc par mazajām planētām. Asteroīdi ir faktiski pirmatnējās Saules sistēmas planētu palieks. Jo tāpēc teorētiskiem aprēķiniem, modeļiem bijuši 21 planētas, kas ir tur saskrējušās savā starpā ja? Un izveidojuši gan galveno asteroīdu joslu, gan arī pārējos asteroīdu kopumus. Pētīt asteroīdus ir svarīgi ne tikai tāpēc, lai no tiem nepieciešamības gadījumā varētu pasargāt Zemi, bet nākotnē tie varētu izrādīties būtiski arī no ekonomiskā viedokļa. Asteroīdos nav dziļi jāroks, lai tiktu pie vērtīgiem resursiem. Šobrīd pētniekiem pasaulē izdevies apzināt aptuveni 30 līdz 40% šos kosmosa objektus. Ilgmārs Eglīts, kurš asteroīdus pēta jau 50 gadus, stāsta, kā notiek jaunu asteroīdu atklāšana. Novērojam mēs ar Schmidt teleskopu, Baldons Schmidts pasaulē atpazīstams. Jā. Viņš pašlaik ir 12. Lielākais pasaulē, 4. Lielākais Eiropā, liela lauka teleskops. Novērojam notiek tumsā ar teleskopu veicot uzņēmus un pēc tam salīdzinot iegūtās bildes un koordinātes ar jau atklātiem asteroīdiem. Darbs ir diezgan liels. Jo regulāri jāuzņem šie te attēli, viņiem ir jābūt vienā naktī vismaz 3 līdz 4 vienā apgabalā, lai vispār to asteroīdu varētu atpazīt no zvaigznēm atšķirt, jo viņš ir pārvietojās, līdz ar to ievērojot zināmu laika intervalu starp novērojumiem, mēs varam šo te asteroīdu atpazīt starp zvaigznēm kā kustīgu objektu. No 2008. Gada Baldonē atklāti 149 jauni asteroīdi. Vārda apstiprināšana prasa kādu laiku, jo asteroīds ir jāfiksē vairākas reizes un jānosaka precīzes tā koordinātas. Asteroīda alksnes vidējais attālums no Saules ir aptuveni 464 miljonu kilometru. Vienu apriņķojumu ap Sauli tas veids 5,44 gados. Vārdi bijuši dažādi. Pirmajam asteroīdam, kuras atklājas, iedeva vārdu Baldoni. Tas reklamē pasaulē mūsu zinātnes iespējas un arī Latvija kā tāda, jo daudzi arī asteroīdi tiek nosaukt reizēm mākslinieku pilsētu vārdos. Daļa Baldonē atklāto asteroīdu nosaukumu gan pienākas lietuviešu kolēģiem. Mūsu spēki ir diezgan ierobežoti saistībā ar ļoti ierobežoto zinātnes finansējumu Latvijā. Saistībā to mums nācās arī veikt tādu sadarbību ar Lietuvas šo te institūtu, lai veiktu mērījumus. Vienkārši to spēku druski pamaz ir. Ja? Tad iznāk dalīti arī atklāto asteroīdu nosaukums. Tā kā tikpat, cik mēs esam devuši vārdus, tikpat arī dod otra puse. Ilgmārs Eglītis ticis arī pie sava asteroīda. Viņu uzvārdā to nosaukuši ārvalstu kolēģi. Pētnieks stāsta, ka ir izdevies atklāt vēl jaunus asteroīdus, kuri vēl ir jāapstiprina un kuriem ar laiku arī tiks piešķirti vārdi. Uldis Birziņš, Edgars Poļukēvičs, Latvijas televīzija.